Re, viss ēters ir te! Nākamās nedēļas 18. maija zīmīgs datums ir mūziķiem Edgaram un Kristīnai Cīruļiem. Viņi aicina uz sava jaunā albuma prezentāciju, un tas notiks kopā ar grupu Dream Teller. Bet šorīt Edgars un arī Kristīna Cīruļi pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Nu, jātais, ka esam kaut kur tikušies kādos citos pasākumu ietvaros formātos arī rīt panorāmā, bet nu, izstāstiet tā īsumā, tiešām īsi iepazīstiniet ar grupu, grupas to pamatu virzienu, žanru. Jā, Dream Teller īstenībā ir vienkārši sakot mūsu labākie draugi mēs, kas spēlē mūziku, ko raksta Kristīna un es. Lielākoties Kristīna raksta mūziku un vārdus, es palīdzu ar mūziku un dažreiz arī vārdus. Un šī ir mūzika, kas atrodas starp žanriem, tā nav absolūti definējama vienā kategorijā, un tā teikt, message vai vēstījums ir pa kopā būšanu. Jums iznāca jauns albums, A Dream We Didn't Know About, tie sapnis, par kuru mēs nezinājām, bet kādi ir jūsu sapņi? Iezīmēti, definēti? Sapņi ir ļoti dažādi, bet pēdējā laikā, man liekas, varbūt nedaudz arī haotiski, daudz klejošanas, varbūt piedzīvojumi. Tas ir arī tas, kas šajā albumā, man liekas, daudz parādās, ka ir visādi piedzīvojumi. Daudz klejojumi, bet izdodās atrast to vienoto, vai tomēr šī albums arī tā speciāli ir veidots, ka ir tādas nu, dažādības, tur nav tāds vienojošais elements? Es domāju, ka ir vienojošais elements. Jā, tas skanējums noteikti ir kopā savalkams. Jo tie paši cilvēki arī spēlē, tas jau ir tas vienošais faktors. Bet paši cilvēki arī veidoja katrs kaut kādu savu artelī, kas saprot, ja, šajā albumam. Tieši tā mēs jau rakstījām katrs no savām mājām. Tas nebija tāds izaicinājums? Tas bija milzīgs izaicinājums, jā. Vairāku faktoru dēļ, bet mēs ļoti izbaudījām šo procesu, jo tas mums deva ļoti daudz iedvesmu. Jā. Nu ko, mēs noteikti esam gatavi arī dzirdēt, kas jums ir sanācis, vismaz daļa no albuma. Kādu dziesmu šodien mēs dzirdēsim? The aura next to you, jeb latviski tas būtu aura tev blakus. Nu, mēs labprāt to dzirdētu šorīt. Skaista un mierīga noskaņa rīt panorāmas izskaņā. Paldies, Edgars un Kristīne Cīruļi šorīt pie mums rīt panorāmā. 18. maijs viņiem koncerts ATC.